Коммуницирую с Богом. Vai es kalpoju kopā saviem brāļiem un māsām? Служу я вместе с братьями и сёстрами. Vai es paklanos viņiem? Я поклоняюсь, то есть Vai es dzirdu Dievu un daru viņiem kaut ko? Слышу ли я Бога и действую Un es ticu, ka tie pavisam citi laiki sāksies mūsu draudzēs. И в наших церквях начнутся другие времена. Ja mēs skriesim uz lūkšanām, un mēs būsim apbēdināti, ka mēs netiekam. И когда мы будем бежать на молитву и будем огорчаться, если мы не можем попасть туда. Es gatavoju šim vakaram, man likās tā, ka šo vakaru varētu nosaukt tā. Lūkšana par lūkšanu. И этот вечер можно назвать молитва о молитве. Лукшина по лукшину. Молитва о молитве. Un kad mēs sākam jaunu gadu, es tā domāju, mums tam deķim vajag atrast to pareizo stūri, ar ko sākt. И когда мы начинаем новый год, нам надо правильный угол найти этой одеялу. Ну, лайк кого no vienas vietas vajag sākt. С одного места надо начинать. Un dievbērniem lūkšana ir pirmais. И у детей Божьих молитва это первое. Jo viņš dzird mūsu vaidus, viņš dzird mūsu priekus, viņš dzird. Ja mēs tam ticam. Бог слышит наш зов нашей молитвы. Ja mēs tam ticam, tad lūkšana kalpošana attīstīsies. И если мы верим, Un ja mēs neticam, tad jāpasaka, молитвы, es neticu. Будет развиваться, если мы не верим, то мы не верим. Un tāpēc ir tā, kad mēs reizēm dzīvojam tāpatās, kā tajā laikā, kad faraons nelaida laukā to tautu. Ja mēs paši sevi, mēs arī nepiespiežamies un neejam ārā no tā. И мы иногда живем, как в то время, как фараон, когда он не отпускал народ. Un tev apkārt tāds lietas notiek. И тебе вокруг такие вещи происходят. Un tas ir ūdens pārvēršas par asinīm, paržu uzbrukumi. Тогда происходят такие вещи, что Оди вода... Оди вайрвайас, ир оди. Есть тогда... Курзема, ир оди. Разные эти... Вот, даудз, оди, вай, не? Насекомые умножаются. Лайк сет Если есть комары, комаров много, Vairās kaitī kukaiņi, ir? Laiks iet uz lūkšanu. Dzirdam par lopu sērgām. Slišim, televizorā, viss, kas te notiek, vai ne? Cūkmēris. Nu, visādi tur tās lietas, ja? Tātad, laiks iet uz lūkšanu. Dieva tauta, ejam uz lūkšanu. Idiom na malitvu. Augoņi mūsu moka. Krusts iznīcina labību. Разные вещи, которые происходили в Египте. Саранча, Tāda tumsa tur ir rakstīts, ka tu var sataustīt. Tikai divi bērniem bija gaisma. Такая тьма была, что можно было только нащупать. Vai tev tā neliekas reizēm, kad tu paskaties apkārt? Тебе так не кажется, когда ты посмотришь? Ka viss apkārt ir tumsa. Что вокруг тьма. Un tu kaut kā tur tā gaisma. Bet mums ir jābūt par gaismu arī citiem. Но мы должны быть светом для других. Tur tas ir, ja? Izejam ārā trīs dienu gājumā. Biežāk. Выйдем три дня похода чаще. Un svinēsim. И будем праздновать. Kalposim, upurēsim. Будем svinēsim, upurēsim, kalposim. Будем праздновать, un dzirdēsim. Жертвовать, un Dievs runās служить, mums. И слышать, и Бог будет говорить на нас. Šajās te, kursiem slūkšanās jau sen tāds, tas vārds skan jau sen, Ecit jau 33:7. И в курсомской молитве это слово уже звучит давно, Езекииля 33:7. Jā. Un tur ir teikts, tevi cilvēka bērns, es esmu izredzējis par sargu Izraela namam. Tātad tevi cilvēka bērns, pasaka, mani cilvēka bērnu. Dievs ir izredzējis par sargu Latvijas namam, Latvijas tautai. Stražam dļa savu naroda. Lai tu... Ja tu saņemsi kādu vārdu no manas mutes, tos brīdini manā vārdā. Tos brīdini manā vārdā. Ты их предупреждал во имя моё. Es domāju, tieši tajā lūkšana laikā, tas pielūksmēs, lūkšana kalpošana laikā, kad tu atdalies. Молитвы, в это поклонение, когда ты отделяешь. Es ticu, ka tu daudz vairāk dzirdēsi Dievu, nekā tad, kad tu strādā pie kaut kādiem darbiem saviem ikdienas. Я верю, что ты услышишь больше Бога, чем когда ты в работах работаешь. Kad tu esi pārņemts ar kaut ko citu. Когда ты занят чем-то другим. Kad tavs smadzenes nespēj domāt. Когда твои мозги не могут думать о Слове Божьем. Tāpēc šim laikam mums ir jābūt. Поэтому должно быть это время. Šovakar es vienkārši varbūt trijos vārdos gribu padalīties, nu ne trijos, bet bišķi vairāk. Немного больше, чем три слова хочу сказать. Šajā gadā. Varbūt kādam tas būs Что Бог открыл для меня кому-то, это может быть подтверждение. Un, es jūtu, ka daudziem par to Dievs kaut ko līdzīgu ir atklājis. Я слышу, что Бог многим что-то похожее открыл. Mūsu rakstu vieta šogad ir Ebreji 12. Nodaļa 14. Pants. Наше местописание – это послание евреям, 12. Глава, 14. Стих. Līdz 13. Nodaļas 16. Pantam. До 13. Главы 16. Tur ir stikā. Daudz, kas pateikts. Gan uzmundrinājumi, gan brīdinājumi. И предупреждение, и... Varbūt arī, mēs arī sapratām, kas mums jādara ir. Мы понимаем, что нам надо делать. Bet tur ir tāda vertikāla
un horizontāli. Но там есть такие две вещи: горизонталь и вертикаль. Viena vertikālā līnija ir tas, ka mums ir ciešāk jāpiespiež uz Dievam. И одна вертикальная линия это то, что мы должны больше прижаться к Богу. Он есть царь. Он правитель. Он есть царь. Un viss, kas nesatricināms, tiks satricināts. И все, что кажется не содрогаем, неустойчивым, это будет все потрясено. Bet mūsu darbi, mūsu kaut kādas problēmas, mūsu lietas, ko mēs darām, ну, ikdienā, tās būs satricināmas. Эти все вещи, что мы ежедневно делаем, они могут быть... Nesatricināms būs Dieva vārds un attiecības ar viņu. Непоколебимо будет только Слово Божие и отношения с Ним. Un tas ir jākopj. Это надо. Un ja Dievs saka, ka viņš satricinās, tas nozīmē, ka mums būs satricinājumi, ka tev būs jāizšķiras, ko? Tev būs daudz momentu, kad tu būs jāizšķiras, iet uz lūkšanu vai neiet. Vai vēl tur varbūt kaut ko izdarīt dārziņā vai vēl kaut ko. Или на огороде что-то сделать. Tas būs eksāmens tev šajā gadā. Это будет экзамен для тебя. Un tikai tu tam ies cauri pats. И только ты будешь сам проходить через. Un tu pats sev veidos. И свою оценку будешь сам создавать. Tur pat ir tekstā, kad neļauj Так, айзрав проям, не пеляй то. Не допускай, чтобы тебя увело что-то. Он вот и линия и вертикал, то есть горизонтала, как сказал, что у нас бегас. Горизонтальная линия. То есть вот сакас. Лай ари турпмак, и усу виду ир брали милостей. Пусть посреди вас и впредь будет любовь братьев. Не измистит вес милей, милия. Не забывайте гостеприимство. Священники узнаем даже пашем, не знаю, ты узнаем уж ангелус. И когда вы принимаете гостей, вы некоторые приняли ангелов. Акцерете стоска с цветума. Помните тех, кто в тюрьмах. Это подсешено. Таталок, это подсешено. Дальше идет речь о страданиях тоже. Лаулиба, лаирвисием года. Пусть лаулибс гута не отрепит. Брак пусть будет в честь. Это значит, что будет узбуком лаулибой. Возможно, будет. Будут атаки на твой брак, но ты можешь противостоять. Многое зависит от нас, какие решения мы примем. Lai jūsu domas ir brīvas no mankārības, lai jums pietiek ar to, kas jums ir. Pats Dievs taču ir sacējis. Хватит того, что у вас есть, пусть будете свободны от сребролюбия. Lai jums pietiek ar to, kas jums ir. Jo pats Dievs taču ir sacējis. Пусть вам будет хватать того, что у вас есть, потому что Бог сказал. Es tev nekad neatstāšu, nekad nepametīšu. Я тебя никогда не оставлю и не брошу. Un to tu var uzrakstīt uz spoguļu, kur tu bieži grozies. И ты можешь это на зеркале написать. Viņš man nekad neatstās. Viņš nekad man nekad neatstās. Lai tev kā, ja varbūt tev nebūs viegli kaut kādu momentu šogad. Bet viņš tev dod vārdu. Но он дает тебе слово, он не покинет, не оставит. Tā, ka mēs varam droši teikt. Так что мы можем сказать смело. Kungs ir mans palīgs. Господь пастырь. Tādēļ es nebīšos. Я не буду. Ko gan man cilvēks padarīs? Что сделает мне человек? Amen. Un tā kā es ceru, ka arī varbūt kāds jau kaut ko līdzīgu ir saņēmis, ane? Nu mums tur beigās vēl ir par labdarību, jo tur ir vēl teicis, ka un neaizmirstiet labdarību. И не забывайте, там дальше говорится, Upuri Dievam ir patīkami. Такие жертвы Богу угодны. Так, ну, мы, скажем, мы turpināsim ar to darīt. Bet arī es domāju, ka tas ir domās pirmām kārtām draudžu vidū. Lai mēs citām pakalpot, lai šī mīlestība pieaugtu, ja? Мы, чтобы мы друг другу не только ауру, служили в церкви, не только евангелизацию, но чтобы любовь пребывала среди нас. Viņi nesaņems mīlestību, ja viņi neredzēs, ka mēs viens otru savā starpā mīlam. Они не получат любовь, если они не увидят, что посреди нас не будет любви. Viņi liekuļo, paskaties, kā viņi tur paši tur strīdās. Tāpēc, lai šis gads ir savādāks. Lai mēs ejam lūkšanās, jo ja mēs būsim kopā lūkšanās, mēs mazāk strīdēsim. Daudzas lietas izmainīsies. В молитвах мы будем меньше Es domāju par šo, ko es runāšu, es atcerējos Liliju. Я вспомнила Лилию, когда говорила Лилия, о том... Лилия, ка tu gāji par savu dēlu lūgt. Tu gāji ilgu laiku ar mani kaimiņien. Viņas klusiņām divatā gāja lūgt par Ingaru. Они, мама, они молились за сына и с моей соседкой. Ну, так брином, я драуз арī лūdz, bet viņi arī lūdz. Церковь тоже молилась. Неотлайдīgi лūkšana. Они неотступно они молились. Неотлайдīgi лūkšana. Неотступно молились. Tā izmainīs mūsu dzīves. Un glābs daudz. И изменилось, чтобы наша жизнь. Tāpēc es šodien gribu uzmodināt tev. Поэтому хочу ободрить тебя. Sākam ar to, ka mēs aktīvi atsākam lūgt. И начнем с того, что es активно ticu, начнем молиться. Я верю, что ты уже молишься. Потому что ты сегодня здесь.
Bet es domāju, ka Dievs mums grib vest tālāk. Я верю, что Бог хочет вести дальше. Kaut kādās īpašās lietās. Какие-то особые вещи. Mūsu lūkšanām izmainīsies reāli dzīves. Vēl vairāk nekā līdz šim. Больше жизни изменится. Bet vēl. Dievs grib iet dziļāk. Уже мы имеем перемены, но еще глубже, больше. Tā kā ejam. Будем идти. Trīs dienas gaimā, tūkstnesī. Будем идти три дня. Piekdienas vakar, lai ir tavēji. Es dzirdēju, ka daudzās piekdienas vakaros ir lūkšanas. Я слышал, что в многих церквах есть пятницу вечером молитва. Tad man tā saliekās kopā tā, labi, jā, trešā piekdiena, sestdiena un svētdiena. Пятница, суббота и воскресенье, три дня. Lai mēs atzimstam, lai atzimst mūsu draudzes, lai atzimst visu, ko mēs darām. Lai atzimst lūkšana. Tāpēc, Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs Tev pateicamies par to, kas mums ir. Благодарим un mēs Tev lūdzam, lai Tava uguns mūs dedzina. Pusti lai Tava uguns mūs dedzina, jo Tu esi uguns. Tu nāc ugunī. Tu mums ir vajadzīgs uguns. Mēs Tev lūdzam, palīdzi mums būt ugunīgākiem. Palīdzi svētais gars. Palīdzi mums nomest šīs verdzības važas un iet laukā. Un iet laukā. Un iet laukā uz lūkšanu. Iet laukā svinēt. Iet laukā svinēt svētkus. Iet laukā upurēt. Iet laukā, kalpot Tev, kungs, Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies tās par mūsu zemi. Mēs Tev pateicamies par mūsu zemi, un lai ceļas augšā šī lūdzēja armija, lai ceļas augšā uz šiem mūriem vēl daudzi citi, Jēzus vārdā, lai šīs lūkšanas pieaug spēkā, lai pieaug spēkā, kungs, mēs sakām, šeit es esmu, ņem mani, es nezinu, ko citi darīs, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam, es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Es sāku ar sevi. Mēs sākam kalpot paši. Mēs zemamies, kungs, pēc tevis. Mums vajag tevis. Jā, mēs gribam dzirdēt. Mēs gribam dzirdēt tavu vārdu. Mēs gribam dzirdēt tavus pravietisko runu. Mēs gribam dzirdēt tavus mīlestības vārdus, uzmundrinājumu vārdus, uzvaras vārdus. Jā, kungs, Jēzus vārdā mēs tev pateicamies. Mēs blagadarīm tevi. Halleluja. Halleluja. Un es tiešām man tāds, kamēr bija slavēšana, atnāca tāda lieta, kas nebija tā kā plānojas, bet tagad tu būs vēl slavēšana. Un es gribētu tajā vispār kur ir šeit, ir tātad, nu, slavē, tātad lūkšana vadītāja ir kāda? Есть какие-то руководители молитвенной группы, которые руководят какие-то молитвы? Nu, tātad es palūktu, lai tagad iznāk laukā šie lūkšana vadītāji. Pusti vaidot eti molitvenīki. Un, kas organizē kaut ko draudzēs, un mācītāji. Un es palūktu, šeit mums vajadzēja būt Eļiņai. Здесь у нас есть Елей. Un ātri, лай slavēšanas laikā visi tie, kas grib sasniegt šogad jaunu līmeni lūkšanā. Кто хочет достичь новый уровень молитвы? Jo tu tici, ka svaidījumi ir spēks. Ты веришь, что помазание имеет силу. Ka mēs varam nodot citam, ja? Мы можем передать это друг другу. Es ticu, ka šitā Eļiņa ir pārtapusi kaut kādā citā konsistencijā vispār. Я верю, что это Елей это в другой консистенции. Un, ja tu tici tam, tad viss notiks. Tad все произойдет. Ja tu gribi jaunu līmeni, nāc laukā. Если хочешь новый уровень, выходи. Saņem šo te jauno svaidījumu nevietā. И можешь получить это помазание, и будем продолжать поклоняться. Аллилуйя! Аллилуйя! Деву працеру злабу, деву працеру свят.